Ilgus gadus Rīga ir vadīta nesaimnieciski, un sabiedrība ir tikusi šķelta. Mūs aicināja balsot par otru valsts valodu, mūsu galvaspilsēta tika pārvērsta par vietu, no kuras jāmuk prom. Šis balagāns ir jāpārtrauc, un vadības groži ir jāpārņem cilvēkam, kuram nav sveša mūsu vēsture un vērtības. Viktors Valainis ir īsts patriots un pieredzējis pašvaldību lietu profesionālis. Viktors Valainis būs Rīgas mērs, kurš sakārtos mūsu Rīgu. Viktors Valainis – Rīgas mērs, kuram rūp katra rīdzinieka labklājība.